Labdien! Es gribētu pateikties mūsu vecākiem un visiem Latvijas senioriem. Jūs esat tie, kuri mūs ir atveduši līdz šodienai. Jūs bijāt tie, kur izcīnījāt Latvijas neatkarību 90. Jūs esat mūsu ģimene. Jūs esat mūsu sirdsapziņa. Jūs esat mūsu paraugs. Un jūs esat mums vajadzīgi. Veseli, pārtikuši, vienmēr atbalstoši un dzīvespriecīgi. Taču plānveida operācijas tiek atliktas. Slimnīcas un ārsti tiek pārslogoti. Uzņēmumi tiek slēgti. Daudzas nozares izdzīvo tikai uz valsts pabalstu rēķina. Šie līdzekļi varēja būt izmantoti izaugsmai un labklājībai, ja nebūtu Covid. Katram ir savs viedoklis par vakcināciju. Ir vienkārši pieņemt zināšanas, kas saskan ar mūsu viedokli. Zināšanas, kurām mēs jau tāpat ticam. Bet nemaz nav tik vienkārši balstīt savu viedokli uz pierādījumiem, ir īpaši, ja zinātniskie pierādījumi nesakrīt ar to, ka mēs ticam. Ja pierādījumi nesakrīt ar mūsu viedokli. Ir svarīgi saprast, ka zinātnisks pierādījums nozīmē patiesību, kuru ir pārbaudījuši citi zinātnieki, neatkarīgi no autora. Pārbaudījuši daudz reižu, un ja kaut vienu reizi rezultāti ir bijuši noliedzoši, tad šis vairs nav pierādījums. Covid vakcīnas ir pārbaudītas un apstiprinātas, un šo slimību mēs vairs nevaram ignorēt. Problēma ignorēšana un noliekšana nodod mūs visus. Nodod tos mērķus, kuru dēļ mūsu vectēvi devās karot par brīvību. Mūsu vectēvi atdeva dzīvības par to, lai mēs varētu dzīvot savā valstī, kurā stiprie rūpējas par vājākiem, lai mēs varētu dzīvot valstī, kurā valda taisnīgums. Viņi devās ar durkļiem pret ložmetējiem, lai mēs varētu paši pieņemt lēmumus, kas ir patiesība un kas nav. Tagad mēs esam iegājuši strupceļā. Bez vēlēšanās pieņemt jaunas zināšanas mēs nevaram tikt tālāk. Mums ir jāspēj pieņemt, ka oponentam var gadīties, ka ir taisnība, ka pierādījumiem un loģikai ir nozīme. Taču Covid ir kā meža ugunsgrēks sausā laikā. Līdz ko uzpūš vējš, uguns vairs nav apturama. Un nevakcinēties ir tas pats, kas sausā laikā dedzināt kūlu savā pagalmā un teikt, ka mana zāle ir manas paša darīšana, un ja mana māja nodegta, tā būs mana problēma. Nē, tā nebūs tikai tava problēma. 30 brīvības gados mēs esam iemācījušies izdarīt izvēles paši. Nevis sekot kādiem norādījumiem no augšas. Mēs nevienam nevaram norādīt vakcinēties vai nē. Tā vienmēr būs brīva izvēle. Taču personīgi tu var izdarīt mazu, bet ļoti būtisku soli un kļūt par paraugu citiem. Ar savu rīcību parādot, ka tu esi atbildīgs, lai vīrusa izplatība samazinātos. Un tie, kuriem šobrīd tiek atliktas operācijas, varētu tās saņemt laikus. Lai valsts resursus mēs varētu novirzīt izaugsmai un labklājībai, nevis glābjot Covid slimnieku simtus, kur šobrīd varētu būt veseli, ja vien būtu vakcinējušies. Taču izvēle ir jāizdara tagad.